Šogad esmu saņēmis neskaitāmus komplimentus par zāles kvalitāti savā pagalmā. Pagājušajā gadā man bija reta zāle un nebija ko pļaut. Šogad es pļauju katru nedēļu. Kā es to panācu? Skaties video, varbūt arī tev izdosies. Viss sākās ar to, ka pagājušajā gadā mans zāliens bija rets. Reti, kad bija jāpļauj, kad atalga bija pilns ar nezālēm. Un nerunāsim par sūnu, kas bija visās malās, jo es dzīvoju Priežu meža malā. Ko es darīju? Vertikulēju. Kādēļ es vertikulēju? Un kas tas ir? Vienkāršā valodā tā ir sūnu izraustīšana. Kādēļ to dara? Kā to dara? Vērojam. Staigāt ar vertikulēru nav sarežģīti. Tās ir odziņas visā darbā. Pats trakākais ir tā grābšana, bet rezultāts ir tā vērts. Mēslošana, izbēršana, tas ir kā svēts. Tu zini, ka tas darbs beigsies. Šaubu nav. Rezultāts ir lielā darba vērts. Mūsu pagalma pļaujamā un kopjamā daļa ir aptuveni 900 kvadrātmetri. Šis darbs mums paņēma gandrīz visu dienu. Strādāju es, mana sieva, un arī mazākā meita brīžiem. Vai tā bija palīdzība, es nezinu, bet mēs trietā strādājam. Nu, galavārds, ko es darītu citādāk. Par rezultātu es esmu ļoti gandarīts, bet es domāju, ka es to vairs pats negribu darīt. Es vienkāršāk piezvanītu šajā gadījumā savam uzņēmumam, tehniskajam dienestam, uzaicināt speciālistus, kas ar specializētu tehniku darbiņu nodarītu, un tas man izmaksātu aptuveni 300 eiro. Vai tas ir tā vērts? Noteikti. Zālīte ir biezāka, skaistāka, vai tas ir naudas vērts? Katram pašam jāvērtē. Vai tu esi gatavs šķirties no 300 eiro? Manā gadījumā es noteikti būtu gatavs. Un nākošais gads es zinu, ka es vertikulēšu mauriņu 2 reizes, nevis 1 reizi, lai zālīte būtu vēl iekoptāka. Jep, un ko es aizmirsu pateikt? Es esmu dīdis un es apsaimniekoju teritorijas. Tiekamies jūsu objektos.